par konsoles spēlēs. Pats par visiem šūteriem. Jā. Var kaut ko nošaut, jo es taču neko nevarēju. Nu, es divus nošāvu iepriekšējā. Jā. Nu, es jau necēju šūteris mazliet. Arī. Tas čons. Principā man kā konsoles nelietotājiem tas bija, nezinu, mocības bez spēles, bez klaviatūras. Es noskrēju tie visi maču, bet nekā.